šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 49. psalma. Kas man ko bīties posta dienās, kad mani lemts un liek kāju priekšā tie, kas paļaujas uz savu mantu un lielās ar savu bagātību? Nevar izpirkt cilvēks brāli, nedz dot Dievam par viņu ķīlu. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu, un izlūdzamies, Kungs, lai šī nebūtu viena no tām posta dienām, no kurām mēs gribam savā dzīvē izvairīties. Diemžēl dzīve nav prognozējama, un nevienmēr tajā notiek tas, ko vēlamies. Nevienmēr notiek tas, kā esam iedomājušies. Un dzīve mums piespēlē dažādas situācijas, dažādus apstākļus, dažādus notikumus. Lai kādā izskatā tas mūsu dzīvē parādītos. Psalma autors šajā reizē runā par tādām posta dienām, kad kādi cilvēki grib viņu paklupināt. Cilvēki, kas ir ietekmīgāki par viņu, iespaidīgāki, turīgāki, bagātāki, lielākiem resursiem apveltīti. Mēs zinām, tā dzīvē notiek ļoti bieži, kad cilvēki, kuriem šķietam ir tik daudz kā vairāk, viņi vienalga vēlas dabūt sev vēl kaut ko, turklāt uz nabadzīgāko un vājāko rēķina. Viņi savu paļāvību, savu uzticēšanos ir likuši uz savu mantu. Jā, viņu manta, turīgums, nodrošinājums, iespējams arī sakari un kontakti. Tas viss ir kļuvis par viņu dievu, uz ko paļauties, kam ticēt, kam sekot. Bet mēs pateicamies, Debes Tēvs, ka psalma autors parāda īsto perspektīvu dzīvē. Nevar izpirkt cilvēks brāli, nedz dot Dievam par viņu ķīlu, lai cik tu būtu bagāts, lai cik tu būtu nodrošināts. Dzīvi neapmānīsi, dzīvi nepiekukuļosi, dzīvi nenopirksi. Jā, varbūt mūsu perspektīvā jā, mēs daudz ko varam panākt ar naudas un bagātības palīdzību, bet beigās dzīve ievieš taisnību. Beigās tā visu saliek savās vietās. Neatkarīgi no tā, cik bagāti vai ietekmīgi mēs būtu bijuši. Cilvēka liktenis mūžībā nav atkarīgs no tā, par kādām naudas summām vai kādām bagātībām būtu runa. Jā, ir tādas posta dienas, kad mums ir jāsaskaras ar līdz cilvēkiem, kas ir spēcīgāki, turīgāki, bagātāki par mums. Un varbūt pirmajā brīdī šķiet, kā tad gan mēs varētu viņiem stāvēt pretī. Un tomēr psalma autors ir pārliecināts par kaut kā vēl augstāka klātbūtni un aizsardzību savā dzīvē. Kas man ko bīties, viņš saka, posta dienās.
un droši vien šī pārliecība viņu vada ne tikai tādos brīžos, kad kādi turīgi, bagāti cilvēki grib viņam nodarīt pāri un viņu paklupināt un aplenkt un varbūt iznīcināt. Droši vien šī pārliecība psalma autoru vada jebkurās posta dienās. Kas man ko bīties? Kādēļ gan? Jo, jā, mēs cilvēki jau izdomājam visādus paņēmienus, kā nodarīt postu citiem, kā darīt pāri citiem, kā pašiem izsisties, noturēties, izdzīvot, gūt kādu labumu dzīvē. Mēs jau visādus veidus un metodus varam izdomāt. Bet beigās, tu Dievs, ja esi tas, kas saka pēdējo vārdu, viss jau beigās notiek saskaņā ar tavu gribu. Mēs lūdzam un paļaujamies, ka tavs skatījums uz pasauli ir daudz labvēlīgāks, līdzsvarotāks, ka tu vēlies šo pasauli padarīt par labāku vietu mums katram, ka tu vēlies palīdzēt mums katram izdzīvot savu dzīvi, realizēt savu potenciālu, un beigās tu katru mūsu ved pa šo mūsu katru unikālo attīstības ceļu. Un ja arī ir kādi sarežģījumi, ja arī ir kādi cilvēki, kas grib darīt ļaunu un postu, ka beigās tu, kungs, arī no tā visa spēji izveidot kaut ko labu. Kaut ko labu, kas iekļaujas tavā redzējumā par šo pasauli. Mēs uzticamies tev, debes Tēvs, mēs paļaujamies uz tevi. Dod mūsos tādu pašu ticību, kā psalma autoram, lai kādiem postiem mums būtu jāiet cauri, vienalga, kad, kuros laikos, pat ja arī šodien. Dod mums šo izjūtu, kas man ko bīties, jo patiesībā tu, kungs, esi ar mums, tu savā labvēlībā esi ar visu šo pasauli, arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.